džinsus un apavus, kas piestāv tieši tev. Jau tagad About You LV. Vienmēr ar bezmaksas preču piegādi un atgriešanu. Lai dzīvotu labāk, tev nav jāmaina pilnīgi viss, tikai mazliet, un tas nemaksā dārgi. Izvēlies produktus ar Rimi labākai dzīvē zīmi. Sviesta pupiņas Rimi 99 centi, kā arī pilngraudu auzu pārslas dobele 1 eiro 39 centi. Rimi aicina, iepērcies atbildīgi. Jaunā GO3 sporta sezona piedāvā pasaulē populārāko sporta līgu tiešraides. Lai arī kur tu atrastos, nepalaid garām ne sekundi. Abonē GO3! Ar Lidl priekdiena ir katru dienu. Šonadēļ no ceturtdienas līdz svētdienai prieka trio piedāvājumā. Hurma eiro 39 kilogramām, cūgaļa strēmelītes 400 gramu eiro 29 un kūpināta vistu stilbi pikok 600 gramu tikai par eiro 29. Lidl prieks atļauties vairāk. Un tagad uzmanību! Jokus pie malas! Šis ir kas īpašs! Nopietni, pavisam īpašs! Ienāc un pārliecinies! Big Bank – specializētā kredītu banka. Sveiks, Māri! Kā varu tev palīdzēt? Laika ziņas, akciju cenas, pirkumu saraksts, gaismu ieslēgt, izslēgt? Kas tais kārdenē ir tāds, kā nav man? Red Bull ceļ spārnos! Skaitlim nulle nekad vēl nav bijusi tik liela vērtība kā šodien. Kopā mēs varam spērt soli ar lielu vēsturisku nozīmi, bet mazu ietekmi uz dabu. NFI. Pievienojies mums ceļā līdz nullei. Vietējiem ir izdevīgi, vietējiem ir top! Alus pievalga senču tikai par 89 centiem. Un Moldovas vīns Daos par 3 eiro un 89 centiem. Top, top, top! Mans laiks ir iztecējis. No šī gūsta nevar atgriezties. Vai nonācu šeit, jo dzirdēju un redzēju pārāk daudz? Neko nedzirdēju, neko neredzēju. Tāpēc nedzīvošu. Tu gan dzirdi, redzi, dzīvo. Latvijas dzelzceļš aicina. Neesi pārbrauktuve. Nopauzē pie dzelzceļa. Mātes piens ir svarīgākais zīdaiņa enerģijas un uzturvielu avots. Tas palīdz pielāgoties straujajai augšanai dzīves pirmajā gadā. Īpaši svarīgs tas ir priekšlaikus dzimušiem mazuļiem. Bet ko darīt, ja šiem mazuļiem mātes piens nav pieejams? Rimi un draugi aicina. Ziedo pirmās mātes piena bankas izveidei. Ienāc Rimi LV un uzzini, kā ziedot. Jo katra lāsīte palīdz augt. Akcijas atbalstītājs Rimi. Viegla gludināšana ar jauno Philips gludināšanas sistēmu. Iebūvētā kamera pielāgoja iestatījumus tavā vietā. Philips Perfect Care 9000 sērija. Gludināšana bez pūlēm – izcils rezultāts. Padari dzīvi labāku. Philips. Iepērcies e-veikalā www.kasenukai.lv. Trešdienās, sestdienās, svētdienās vairumam mīnus 30%. Veic pirkumus e-veikalā viegli un ātri. www.kasenukai.lv. Jaunā GO3 sporta sezona piedāvā pasaulē populārāko sporta līgu tiešraides. Lai arī kur tu atrastos, nepalaid garām ne sekundi. Abonē GO3! Brīvdienu tirgus visos Mega veikalos līdz 1. novembrim. Cāļu fileja tikai 4,69 eiro. 10 baltas M izmēra olas liepmājas 1,29 eiro. Un konservētu lašu salāti 85 centi. Mega brīvdiena sākas jau piekdien. They're just putting down the weapons. Rudens nes jaunus sākumus. Šajā sezonā skaties neaizmirstamas basketbola spēles. Cīņas par titulu pasaulē skatītākajā futbola līgā. Un nežēlīgas cīņas oktagonā. Atbalsti savējos uz ledus un basketbola laukumā. Tas viss ar labākajiem latviešu komentētājiem. Nepalaid garām ne sekundi. Abonē GO3! Rimi, Rimi,
Rimi mamutu dienas tuvojas. Kaķu varība purina 1,3 €. Ar mans Rimi karti olīvu izpaidu eļļa gočija doro 9,99 €. Kā arī dzirkstošais baltvīns Donelli Prosecco Brut 6 pudeļu iepakojums 29,99 €. Rimi aicina. Esi atbildīgs un iepērkoties ievēro piesardzības pasākumus. Grandiozākais boksa šovs jauno 29. novembra TV6. Viņš ir lielceļu karalis, Semīrs Gerkāns, koreiz sācis vajāt noķers. Sveiks, ja Turkish angst. Vienalga, kā vai ar kādu auto vai pārinieku. Kobras piešpedāli grīdā darbdienās 8. TV6. GO3 oriģināla satura jaunā rudens sezona ir klāt. Oktobrī iesakā oriģināls seriālu Kurmis. Spiegu stāsts, kas šokēja visu pasauli un ir balstīts patiesos notikumos Baltijā par netīrām varas spēlēm un iebiedēšanas spēku. GO3 ir jau vairāk nekā 40 oriģināla seriālu un filmu. Un vēl vairāk jaunumu sagaidi drīzumā. Skaties tikai GO3, nekur citur. Intars Busulis, Rēnis Sejāns, Aja Auškāpa un Marats Ogliezņevs izvēlas labākos. Tos, kuri cīnīsies par uzvaru. Seko līdz X-faktoru dramatiskākajai daļai. Krēslu izaicinājumiem rītvakar. 8. TV3 un GO3. Jūs tad labākā! Skaties šovu kopā ar aizdevums LV, piena produktiem Alma, Samsung Galaxy Z Fold 3 viedtālruņiem un Maximā. Latvijas basketbola lepnuma Kristapa Porziņa pārstāvētā Dallasas Mavericks centīsies uzveikt jaunajiem talantiem piepildīto Sacramento Kings vienību. Sacramento Kings – Dallasas Mavericks. Tiešraidē rītvakar pusdesmitos TV6. Garantēti labākā šausmu izklaide filmās nedēļas garumā. Drakula – leģendas sākums. Blēras ragana. Šons un Miroņi. Yeah, boy! This is my kind of place. No krēslas līdz rītausmai. Tas. Bet pašā Helovīnā lielā pirmizrāde – Lelle Čakijs un bērnu spēlītes. TV6. Asiniet prātu un pārbaudiet savu zināšanas lauku gudrību spēlē. Atbildiet jautājumu.